apmēram 100 dažāda veida gladiolus, krāšņie un daudzveidīgie ziedu šķēpi dabas muzejā priecēs izstādes apmeklētājus 3 dienas. Daļās un cēlās gladiolus apskatīja arī Aleksandra Straume. Labdien, cienījamie apmeklētāji! Mēs šogad esam vienos stresos. Tā, savu uzrunu sāka gladiolu selekcionārs Laimons Zaķis. Un tiesa jau ir, arī tik staltu un krāšņu puķi spēj ietekmēt dažādas dabas stihijas. Tomēr neskatoties uz to, no šodienas gladiolu izstādē var apskatīt apmēram 100 šo puķu šķirnes no dažādu audzētāju un selekcionāru dārziem. Viens super jaunums ir, nu, var patikt, var nepatikt, nosaukt supernova. Pagājušajā gadā tikai iedevu vārdu, nu tik kruzļots man, zieds man otrs nav bijis. Selekcionārs stāsta, ka gladiolu un īrisu biedrība pirms pandēmijas izstādes bija veidojusi 25 gadus. Un nu, pēc 3 gadu pārtraukuma, gladiolas ir atgriezušās dabas muzejā. Ja mēs kaut ko nedarīsim, neparādīsim, kāda jāizskatās mūsdienu gladiolai, plašākai publikai, tad pēc 5 gadiem te atgriezīsies tirgū vecās holandiešu šķirnes, kuras mēs 70. Gadu beigās metām pāri žogam. Un gladiolas ir aizkustinājušas daudzu sirdis. Uz izstādes atklāšanu bija apmeklētāju pilna zāle. Gladiolas ir manas mīļās puķis, jo to mīlestību man iedeva vecmāmiņa, jo viņa vienmēr brauc uz cēstu tirdziņu, nopirks sīpoliņus un stādīja. Un tas bija manās bērnības mājās. Un tad, kad es pārvācos savā dzīvē, tad, protams, es turpināju to, un man ir arī viņķeļa gladioliņas selekcionāri. Nu, skaisti, nu, vienkārši brīnišķīgi. Un domāju, nu, nevar neatbraukt. Neparasto puķu izstādi var apskatīt vēl pāris dienas. Aleksandra Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.